Ģimenes ārstei Ingai Bogdanovai šī ir pēdējā darba diena pirms došanās bērna kopšanas atvaļinājumā. Līdz tekus priecīgajai vēstī iezagušās bažas par ļaudoniešu turpmāko medicīnisko aprūpi. Lai arī šobrīd panākta vienošanās par īslaicīgu aizvietošanu ar ģimenes ārsti no Madonas, problēmu tas risina vien līdz jūlija nogalei. Esmu izmeklējies, izdarījies visu, ko es vien varu, esmu uzrakstījis kaudzēm vēstules uz visiem dienestiem un visi ir atbildējuši, ka palīdzēs, iesaistīsies, cik es zinu, visi dakteri zin par šo problēmu, jo mutes mutē ir aizgājuši informācija, bet problēma ir tāda, ka visi viņi jau ir tā pārslogoti un kurš pārņem, tu tā vienkārši to nevar izdarīt, jo tiešām slodzes visiem ir lielas un tā ir visas Latvijas ļoti nopietna problēma. Man pašai ir divi mazi bērni un pirmais bērns man piemēram ārkārtīgi nenormāli traki slimoja vienmēr un man liekas, ka mēs pie mūsu ģimenes ārstes bijām viņai visbiežākie apmeklētāji. Un ja tagad mums nebūs šī ģimenes ārsta, tad vienkārši tas ir tādā kā bezspēcīgā situācijā un nezinu, kur tālāk meklēt palīdzību. Un tagad ir arī tāda situācija, ka man pati mazākā meitiņa, kurai ir 1,5 gads, mēs tūlīt apmeklēsim bērnu dārzu. Un tad sāksies, protams, tās visādas iesnes vai klepus. Un tad šādos mazākajos katros gadījumos ir jādomā, kur meklēt šo ģimenes ārsta palīdzību. Šis pakalpojums ir svarīgs ne tikai iedzīvotājiem, kas ir pamatlieta, bet arī tādai lietai kā pansionāts, kurā ir 30 iemītnieku un viņi nevar izbraukāt pie ārstiem, viņiem ir vajadzīgs tiešā tūmā šis speciālists, arī bērndārs, skola. Tāpat mums ir aptieka šeit uz vietas un tam ir jāstrādā kā tādam vienotam ķēdes sajūtai jābūt. Nevar būt tā, ka kaut kas no viņiem nav līdz ar to pārējais viss sabrūk. Un ja nebūs šeit ārstu, nebūs šeit jauno ģimeņu, jauno cilvēku, kas pārceļās, jo tās pamatlietas cilvēkiem ir vajadzīgas. Cilvēkiem ir interese nākt šeit dzīvot, bet viņiem ir ļoti vajadzīgas. Tieši šīs pamat funkciju izpildīšana, lai nav kaut kur vēl pa pasauli jāmeklē, tad loģiski, ka viņi meklēs to dzīvesvietu kaut kur tuvāk šiem. Cerība ir tā, kad varbūt mums pieņems atpakaļ vecais iepriekšējais ģimenes ārsts, bet tas reāli atrodas 30 km no Ļaudonas pagasta. Un man liekas, ka tas nav diezgan reāli visu laiku izbraukāt pie katras nepieciešamības. Protams, tas neatiecas arī tikai uz mūsu bērniem, bet arī uz mūsu pašiem pieaugušajiem un par tiem visiem pašiem vecajiem cilvēkiem arī es domāju, kad viņiem ir diezgan tagad tāds stresains laiks, kad viņi nesaprot, ko iesākt, jo viņi taču ir pieraduši, ka tepat uz vietas var atnākt pie ģimenes ārsta, viņiem ir veselības problēmas un nepieciešamas tās zāles. Dakteres Ingas Bogdanovas aprūpē ir lielākā daļa Ļaudonas un Mārcienas pagasta iedzīvotāju, kā arī Ļaudonas un novada lielākā Mārcienas pansionāta klienti. Situācija manā skatījumā ir ļoti briesmīga. Es nezinu, kā viņi tā raksturot. Jā, jo līdz pat pēdējiem brīdim es nezināju, vai kāds nāks, kāds būs aizvietotājs cilvēkiem. Es arī teicu, ka nezinu, aiziešu gaidat informāciju, ziņošu. Un šobrīd atrodoties dekrētā, jāskraida, jāsaskaņo viens dakteris, jo es saprotu, ka ir trīs dakteri, kas mēģinās tos pacientus apkalpot. Un tad ar vienu, ar otru, ar trešo kaut kā jāmēģina tā, ka pilnīgi aiziet un atslābt arī īsti. Un vieta arī Kā liecina pieejamā informācija, laukos ģimenes ārstu pieejamība ir liela problēma. Kā dzīst paši mediķi, bieži jaunie ģimenes ārsti jūtas nedroši, viņiem trūkst morāla atbalsta, arī atbildībai un zināšanām jābūt daudz lielākām, strādājot vien savā komandā tālu no citiem kolēģiem. Atbraucot uz laukiem, tāda sajūta, ka tas ir viens uz visiem. Ne tevi īsti, kas aizvieto, varbūt pilsētās ir vieglāk, ka tevi aizvieto. Ja kaut vai divi ārsti vienā ēkā strādā, jā, tad arī vieglāk. Tā, ka baigi nepatiktu man, ārpus Rīgas kaut kur laukos tā nav, bet katram ir savi varbūt tās plusi, mīnus, ko viņš izvērtē, kas viņam svarīgāks. Bet tā vispirmā profesija nav ne vainas, bet attieksme pret mediķiem un tāda gan no pacientu puses, varbūt citreiz arī no valdības puses, īsti nav tāda saprotoša, kā gribētos. Taču dakterīte ar darbu kopumā ir apmierināta un pēc atvaļinājuma plānu atgriezties Ļaudonā. Līdz tam gan ļaudoniešiem jāatrisina esošā situācija. Kā uzsver pārvaldes vadītājs, ģimenes ārsta piesaistē tiek piedāvāti dažādi papildus iegūmi, nepieciešamības gadījumā arī dzīvojamās platības nodrošinājums un citi. Esmu gatavs personīgi arī parūpēties, lai šim dakterim ir gandrīz viss, ko viņš var vēlēties un kas ir mūsu funkcija un iespēja ietvaros. Es varu pat jau vajadzēs nodrošināt varbūt izbraukāšanu. Jebkurā gadījumā rūpēties par to, lai dakteris šeit jūtās vajadzīgs. Un pašvaldība arī ir piekritusi tam, ka gan finansēšanas ziņā, gan visādās citādās ziņās mēs nāksim pretī, jo šī ir tāda īpaša lieta un par to ir jārūpējās no visas sirds un neatlaidīgi. Jāpiebilst, ka ģimenes ārstu trūkums jau ilgstoši ir vairākos novados. Kā liecina Nacionālā veselības dienesta dati, pašvaldībās pat laban ir brīvas teju 10 ģimenes ārstu vietas. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.